Savs mājoklis ir svarīgs ikvienam, bet ceļš uz to bieži vien ir miglātīts, jo ir tik daudz nezināmā. Tāpēc kopā ar finanšu jomas ekspertiem no Luminor bankas un mājokļu pazinējiem no Latvijā esam izveidojuši raidījumu ciklu, kurā palīdzēsim trīs ģimenēm ceļā uz viņu jaunajām mājām. Mājokļa iegāde soli pa solim, Altum atbalsta programmas, nekustamā īpašuma apdrošināšana un vērtējums. To un daudz ko citu uzzinās raidījumā Ceļš uz tavu jauno mājokli.